Ja. Homemade Video 1999. Woohoo. Look, Ma, no hands. Olha. Četri kā tavēju izmērs, svars. Pieta, es priekš tevis. Look at how pathetic you are. Jā, jā, vai? Priekšēji kamerai 13 megapipels, turpat nav viena. Stabils. Tad melnbals tas ritenis izstās. Pilnīgi muļķības. Čau viņā! Kā? Mēs mums ir bilbā. Tas bija abās. Iedraliņ. Ha? Iedraliņ. Marketing placement. Sveiks, fotoreportieri. Video. Iepazīstini sevi. Kā jūs sauc? Lotārs. Lotārs? Lotārs Kūdri, bet Veids Konrāds. Kāda mūzika jums patīk? Neritmiska. Ļoti neritmiska un sarostīta. Mēs saprotam tikai to, kas aiznāca līdz 99. Gadam. Nu, tad man varētu patikt... Kas bija 99. Gadam? Kaut kāds bērni šupaļdziesnes. Par kādām tehnoloģijām tu runā? Es tad tāds nekas tu ezinu un nesaprotu. Tu pārslēdz failus priekš. Es starp citu Mārtiņu sazinu, kurēju es vakardien nopiru Pentium 3. Rietīgi gēmoši. Voodoo 3. Kēd 4 varēs palaist. Jā, un kamēr? Pasaka kaut ko. Ar manējo muguru man neaiztikt, būsat dāču. Mēs tikai rokas. Tikai pleciņš. Es esmu slima. Kā, ko tu izprot parādīt? Es nebūtu. Sveiki, es šodien jūtos diezgan sūdīgi. Uz modernāko bistro iestādi 20. Gadsimtā. Tā kā spēc, tad arī jau tā izskāpējas.
es aizmirsu. Es nesmējos. Es lieku citiem smieties par vienu. Kamiņ, kamiņ! Pečkaņi ir kamiņ. Agri. Tā, ko es gribu? Man kaut mani trūk. Bērni nomien. Jā. Cik tā nav? Tā nav vecpuši gula. Palīt, mēs vienkārši esam vecpuši. Okay. Kā nevajag daudzīt mehānis, kas ierīdz? Viņš lai mazajām kasatītēm? Tā. Zem? Paldies! Tu gaidīsi? Jā. Tu gaidīsi? Burger. Viss. Viss. Viss, jā? Okay. Man būs customizes četras. Tiet. Vai jau tēti pirmā? Un tomēr beltē, jā. Tur ir divas tā kā uz pusēm pārkārši. Jā, tas ir beltē. Cien varbūt es nevienā gadīšu. Beltē ir tik garšīgi šodien, jo ir ļoti foršs garšīgi dārdziņi. Es pazīstu to čau. Viņš reāli ir priekšnieks. Viņš diktē nodien, viņš ir direktors. Ejam ārā. Skatieties, es jums tūlīt parādīšu. Čau. Es nolēšu lieksni. Pagaidām. Čau, Krista, pagaidām izstāst, ka tu šokar kaut kādā veidā, bet nokritīs. Viss liecina par to, ka kaut kas kritīs. Čau. Un frikartpeļ. Un frikartpeļ. Ar kādu mērķi? Kečupu vai manēs? Ar zilā siera mērķi. Es vietu vēl taisīšu to zilo sienu, mēs, protams. Tev to patīk jātais mani burgers, ja zilo sienu? Nu, pēc zilais sieras nē. Ko tu var pastāstīt par šo kraku? Mariņu uzdāvināja bulgārs vārdā Stefans. Viņam iesauka ir cilvēks kartūns, jo viņam visi ķermenis notuvēts ar kartoniem. Donalds Ducks vispārējais. Bet viņam ir ordinālākais tētojums, ko es redzēju. Viņam zem pēdas ir rimbulītes un iekšās 43 ir cilvēks. Kā es izmērs? Ģeniāli! Kāpēc viņš tev viņu uzdāvināja? Tāpēc, ka es teicu, ka man patīk viņa krekls, viņš viņu novilka, man uzdāvināja. Es biju absolu. Tev tā mēdz gadīties. Jā. Īstībā kaut kāpēc tas biežāk jāsaka, man patīk tos krekls. Iespējams, man ir tāds, redz. Man ir tāds. Tās man nepatīk, nepatīk, nedar. Man patīk manēs. Krista, parādi, kas ir uz tavu krekli? Abas! Var vai nevar, man ir jāzina. Man ir jāzina. Pagas, ne, šis man, ne, kaut kādu nav vietu. Par audiju. Teici man, ka kaut ko tādu nebūs darījis. Jā. Mēs ar te piec, Mārti. Jā, bet nebūs reķēt. Nu, tos ir tik jautri, tik jautri. Te tu vajadzēji redzēt, viss process būtu daudz jautrāk. Es tādu rezultātu nebija gaidījis. Tā gudīgi sarīdzi. Es spēlēju te krāti vairāk kā 5-5. To fear from the devil the chop of their heads! Es gribu sākt. Ko tu izdarīji? Tas ir labs operators, smeklē, kur ir podziņa. Ā, šeit. Filmē te. Blēs, lagans projekts. Līva? Tu bāru lagans. Bet tikai par to sidri. To sidri, jā? Man ir jāsaka. Mums ir jautājums, vai var? Nē, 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 tikai ar šito pusi. Tikai ar šito? Jā, man ir jāzina, vai var. Nu jā, var. Kārtī ievietot. Nē, nē, tagad ieliec. Nē, viņi nebūs. Nē. Noteikti var. Ā, viņam sensors ir uz visu. Inserti otru half! Tas ir jāvar. O! Sistēma darbojas! Teikt nofilmē, pikāt. Atāk, ka jau būs jāpakart.
Jā, tā ir tā leģendā. Pēdējā kopija. Pat uzvēl nes... Kāpēc salauzt? Džaka nevajag. Kā tur bija? Samacē viss. Ar abām pusītēm var, tad vien nē. Nē, bet ar abām pusītēm. Man ir aizdoma, ka viņi tur ir mēli. Kopās divas. Atsevišķi nebija? Nē. Tā viņš domā droši vien, ka ir kaut kāds uzmitiens. Jā, bet nē, viņam jau... Es esmu tos lauki radinieks. Un atvedu nokautu cūku. Un ja tu mani nelaidīsi iekšā? Tad es ierāpošu pa kūti. Atceries! Rāda? Nē. Nothing's broken. Is this thing on? Hello. Ah! Is there anybody out there? Is there anybody in there? Vai astiņas otrā galā kaut kas ir? Ko domā, pipeli tagad? Nē, ko tu dari? Neredz limonādu. Limpo. Tas tā ir limonādes īstākā izbaudīšana tādā glāzē. Bet savādāk nevar. Limonādes krekšķīts arī bija. Cigaretes uz šmīk. Man teorija, ka tu mani esi iemīlējis. Iebau! Jā, bet man viņš aicinājis dzīvokli. Tas, lai radītu intrigu. Pirms mans. Nu, radītu skaudību Mārtiņā, piesaistīt vairāk uzmanību. Viņam ir plāns. Viņa ledskapi ir mans šņu... Atsaistīt pie autometris. Nu, tur, nu, lūdzu aizviet, ka es vēl stāvu mēs tiklās. Nu, labi, tā aizviet, ka otrāds. Oskar, tu zini, kas pirms kārtīgs drops ir jā. Seši, ja? Kādā veidā? Satiem? Viss slikti. Labāk, ka kas tev dar? Nē, kāpēc? O, nē. Šķiet, jūs esat jau bērnībā, ka tev ir tāds. Tu esi tas, ko tu... Nē! Tu nē, ir fīvars. Tā, labi, fīvars. Mārts, Mārts, Mārts. Gīns vai gads? Bet viņš akā ir iekas, viņu viss kaut kas gadās. Pamēģinam no... Tā ir
krītu. Jā, jā. Aizbraucu, es kaut ko paspēdīju, pačikstēju. Es tas stāstīju. Tu... A, bet kā man vajag? Man vajadzēs jums skatīt to nav. Jā, nu ar mums satrācās. Tu esi ar noci, kaš klasi riski. Jāmācās mās pieskatīja, mās bija godīgi. Tāk, māte, mās skatījās pēc Meksikas seriālas? Jā. Tā brīnums, ka ķērt. Es domāju, es daudziem, es nezinu, kā seriāls sauc, zināju, ka visu sauc Tandro, un kurš ir ko, kurā caurumā. Pablo, un kas tagad? Tā arī izskatās. Bet es nezināju, ka... Iedos piebībēt? Atnāk mājās, jau viss esam tiks... Paldies! Iedos piebībēt? Paldies! Action! Action! Mēs jūs izslēdzam.